sadarbībā ar 11LV par atbildīgu spēli. Sveiciens 11 TV skatītājiem un klausītājiem. Šķēliens epizode ir klāt un šodien mums arī ir viesis. Ronalds Cinks nav vieslomā, tas ir ierasti lomu spēlē kā viens no dalībniekiem šajā komandā. Un Raimonds Vilkoits, HK Rīga galvenais treneris. Čau, Raimond. Čau, Raim. Jā, jūs, kas noteikti jāpiemina, man savs Otārs Zariņš, to varbūt arī kāds zina. Jūs abi esat komandas biedri bijušie, vienu gadu spēlējuši. Es domāju, mēs varam iesākt varbūt tādu mazliet pāris faktiem. Kur mēs vienu gadu esam spēlējuši? HK Rīga jūs spēlējāt, Dinamo juniors. Tas ir vienīgais, kur mēs spēlējām. Rīga 2000. Tas jau ir profesionālis hokejs. Tas ir jāuzsanālis. Jā, tas no kuru gadu tu biji sākā? Rīga 2000. No 16 gadu, 2000. Nu, tad no 16 gadu mēs, principā, no 6. gadu. Un arī gan jau viens pret otru arī jauniešu vecumā, tas bija pirms tam, jā. Jā, pirms 16 gadiem. Jā, mazliet par tiem faktiem, kurš varbūt ir pārāks viens par otru, vismaz hokejista karjerā, cik es nav daudz gan to faktu. Latvijas čempionu tituli, tev, Ronaldi, ir 4, Raimond, tev ir 1 tikai. Tā kā, tur mazliet priekšā un arī vispār aizdītajās spēlēs Rīgas Dinamo sastāvā Ronaldam 20 spēles, 2 piespēles, Raimondam 3 spēles, bet vieni vārti. Tā kā teikt vairāk, ka Raimonds tomēr laikam produktīvāks ir šajā komponentā. Mazāk spēles, bet vairāk vārti. Lielāka loma Ronaldam bija. Jā. Viņš spēlēja Hoss vienā maiņā tomēr. Tā kā, jā. Varbūt, ja es nebūtu spēlēs Hoss, tas nevienu piespēles. Nu, nevis varbūt, es nebūtu bijis nevienu piespēles. Nē, nu nevajag jau tā arī. Bet... Bija smūks piespēles. Es vēl joprojām atceros. Es arī atceros. To ziedu laikus, jā. Bet noteikti parunāsim arī par Rīgas Dinamo, bet iesākumā, kāpēc tikai 3 spēles Rīgas Dinamo sastāvā tev, Raimond? Jo skatoties pēc statistikas rādītājiem, HK Rīgas sastāvā bija līderis, bet tikai 3 maču, viens gols vēl pie tam. Tā jau grūti šobrīd spriedz, no trenera viedokļa tagad skatīties, tad varbūt es vairāk saprotu, ka, teiksim, tā loma, kurai mani ņēma, varbūt, nu es īsti nevarēju tur, kur es gribēju, un īsti neatbildu tur, kur es, nu, es gribēju pirmajā maiņās. Vairāk, jā. Jā, nu, tā kā, gribējās, tā kā, nu, visu laiku spēlēt ar ripu, tur, tā kā, nu, tādas lietas vairāk darīt. Tev ar ripu gribēs spēlēt. Jā. Man liekas, tu esi spēlējis, kurš tieši ir ļoti tāds pragmatisks. Nē, nu, man gribējās mest pa vārtiem. Nē, nu, mest tevi labi, ka tu vien iemeti. Otārs tā teica. Nu, jā, nu, redz vienu iemeku, iedomu, nu, jā. Ankipāns ir tev piespēle, Karsums pārvedi Ankipānam, Ankipāns man. Bet zini, kas ir labi, tad, ka tu esi tik maz punktus dabūjis, tu atceries visus punktus. Nu, jā. Tā ripa vēl projām ir saglabājusies? Protams. Goda vietā, jā. Man arī bija viena ļoti labi. Nē, man bija viens gols, ko es iemetu pēc svilpes, un tam man pret Viķezu man gan iznosita pēc tam. Es labāk patika pārējiem man maiņas biedri, kur visi bija leģionāri tajā brīdī. Viņi darbu padarīja tavā. Tur man vienkārši lido 2-3 cilvēki virsū, viņi kaut ko tur. Nu tā jau labi nebija, es atceru, tur bija saķeršanas roši. Es atceros to spēles skatījumu. Es tik atceros, ka man bija normāla panika, bet es atceros. Protams, tam vēl bija rastīs. Jā, bet es atceros vienu momentu pret CSK, man bija tā kā ripa. Man bija šī problēma tur dažām. Nu, ok, nav svarīgi, kāda man bija problēma. Tā ripa, nu tikai bišķi lēkā, bet nu ir pilnīgi tukšo vārdu. Un es esmu viens pats, tā kā man jāsit. Ripa tukšos vārši, es viņai netrāpīju. Vai es trāpīju, viņa aizlidoja garām, tā bija labākā iespēja. Daudz vienkārši pa stipru gribēju. Es paspēju pārdomāt jau pusdzīvi, ka kā būs, kā es līdz priecāšos, ka es iestīju. Tur liks to ripu pirmo, jā. Tas ir mans tāds galvenais mīnus, ko es, ja es varu ieteikt kādam, tad ir nedomāt, kamēr tu spēlē hokeju. Nu, tā kā censties nedomāt. Bet es izmantu, tā kā, ja es domātu, cik es saprotu no hokeja, skaidrs, ka tu šobrīd treneris un tā, un tev ir. Nu, nav svarīgi. Restīvi, tas, ko es, cik es saprotu, man liekas, ka īstenībā tu būtu ilgtermiņā, tu būtu ideāls spēlētājs priekš Dinamo. Nu, tā kā vismaz sākumā, kā jaunais, tas liels augums, spēcīgs. Jā, kas ceturtajā maiņā varētu ielikt, nu, darīt to melno darbu. Vismaz sākumā, bet tam varētu tev beidzot varbūt arī ļaut turēt to ripu un driblēt un mest. Nē, nu, es īstenībā, ja, nu, tu biji tur 3 spēles, tu tajā laikā biji HK Rīgā paralēli, jā. Tā ambīcijas pārāk liela. Kā tu vienkārši paņēmi trim spēlēm un nolaidi atpakaļ un viss? Jā, nu tur sakrīt, tur tieši bija pauze. Kas bija treners tajā? Šuplers. Šuplers. Bet viņš man solīja, viņš man pirms sezonas, viņš piesauca pēc nomēdus, pateica, viņš man nedos iespēju. Bet tur tieši man arī Beresņevs vienā sezonas laikā teica, ka mēs būs riķīgi, viss būs baigi labi, un tad viņš man pateica, man paldies, tu mums neesmu. Pēc dažiem mēnešiem. Tas bija, bet jā, man, kas attiecās uz mani, tur iekrīt tieši pauze. Tieši pauze, mēs nospēlējām 3 spēles, atlidojām uz Rīgu un bija pauze tāda gara, un es aizbraucu ar MHL to komandu Ziemeļameriku.
Un pēc tam es atbraucu atpakaļ, pa taisno uz Skrisienu, kas nemaz uz Rīgu. Šī ir reāla All-Star komanda, sanāk, tā kā izlasē. NHL izlasē, ja? Nē, nu, nē. Interesi arī nebija? Nē, ka kaut kas jau tur bija, bet, nu, nu man tā... Ne, nekas beigās jau nekas tāds. Nu, man vienkārši liekas interesanti, kā Dinamo nesanāk īsti nevienam jauniem attīstīties ilgtermiņā. Es tajā laikā es varu pateikt godīgi, es izvēlējos pats braukt projām. Nē, nē, bet arī ne tikai tev. Bet, nu, teorēs viņi varēja cīnīt, nu, nezinu, domāt, kā tev tur noturēt un kaut ko iedot. Un tamlīdzīgi, bet, teiksim, tas pats Skāņam, tagad man jau visvēr uzvārds reizi bija, ka Daniels Skāņa bija uzvērts. Bērziņš? Bērziņš, viņš tur arī kaut ko figurē tagad, kur viņš ir. Viņš jau tāpat ir Dinamo arī spēlē. Nu jā, bet ko viņš tur... Tā kā viņi... Nekas tāds, zinu, ka tu sāc kā jaunais tu spēlē tur un... Vai tie jaunie, kas tur spēlē. Man liekas, ka viņi tā kā tur stāk... Nu, kaut kā iestegnē, viņi neatīst. Tiksim, man liekas, NHL vai ne, tur cilvēki it kā 18 gadi. Nu, labi, protams, ka viņi visi tur ir. Bet tas ir NHL? Tas nav kā HL. Tas ir cits līmenis. Jā, bet tie, nu, protams, ka tie jaunieši ir arī nu, spēcīgāki, bet viņi arī spēlē daudz spēcīgākā līgā, un viņi reāli iet uz priekšu un attīstās un pārtop zvaigznēs un tā tālāk. Nu, ne viss, bet daudz. Nu, jā. Bet Dinamo, piņas, man ir tā sajūta, ka mums ir kāds spēlētājs, kur mēs esam attīstījuši vispār kaut kur. Uz Rīlu, piemēram. Nu, vai aizsardzībā, okei. Okay. Balīnskis. Okay. Balīnskis nebija jau pirms tam? Nu, Balīnskis, viņš bija paspēlē MHL un pēc tam Dinamo. Nu, aizsargi. Tad, principā, mēs esam aizsargu. Aizsargu valsts. Indriši izcēla reāli Nolands, ne? Jā, jā, uz viņš pirms tam vēl nekur nebija. Pirms, jā, bet pirms čempi... viņš jau no šķempi neaizbrauc no zila gaisa. Bet viņš jau Dinamo nebija? Vai bija? Nu, kā nebija. Bija? Viņš pāris spēles aizdīja, bet jā, pēc tā čempi vēl vairāk. Vai arī nē, kaut... nu jau tā pagad, nu padomāt. Nā, bet nē, es tik tāds eksperts mums vajadzētu matot. Jūris Upeits, kas 8 spēlēs 3 gols iemet. Jā, kur viņš tagad ir? Nu, Francijas otrā līga. Un pēc tam, kur viņš bija. Bet kā, bija reāli grūts špīlērs. Ot, mans mainis bija starp citu. Upijs ir interesants spēlētājs. Jā, tu viņi ļoti labi dzīvi. Citas varbūt nehokejistisko pusi bišu pieklibos. Nē, tik tālu es nezinu. Es zinu, ka viņš ļoti labi spēlē. Jā, tam es piekrītu, Bet nu jā, tas nav nu, vienīgais. Par jauniešu hokeju, es domāju, attīstību mēs turpināsim mazliet vēlāk. Bet ko es arī gribēju atzīmēt, mazliet pa Latvijas hokeju izlases un pa olimpiskajām spēlēm. Gan jau, ka skatījāties, vai ne mači? Es redzēju to spēli, kur mēs skatījāmies no rīta. Jā. Jā, kur nu, labi, bišu pastīšu pārējās. Pateica, ka vienkārši mēs abi bijām tikai pusē zmiguši. Nopietni? Nu, ne liela daļa, bet pāris cilvēki. Daļai patiesība. Nu jā, un, bet kas ir fakts, ka jūs abi divi bijāt arī lielākajā Latvijas hokeja izlases zaudējumā U20 pasaules čempionātā pret Kanādu 0-16, bet kas ir pozitīvi, ka no tā gada izlases 4 hokejisti arī šogad spēlēja Ronalds Ķēniņš, Miks Indrašs, Ralfs Freibergs un Jānis Kalniņš. Nu, vistuvāk šī gada izlasē bija tieši tu, Raimond, jo pagājuši gada, ne pagājuši gada, nu, ja sanāk, Omskajā kvalifikācijā tu biji asistents Harijam Vitoliņam. Kāpēc tu nebija olimpiādē? Nu, es nezinu 100% visu, bet cik man ir tās informācijas, tad nu, tur ir konkrēts skaits cilvēks, cik var brāt no tajā delegācijā. Kāpēc tu nebija neizkonkrēts? Nu, nē, es nezinu, bet es pieļauju, ka pēc manis varēja iztikt. Kā kā Rīga bija jātrenē? Nu, arī jā. Mums bija tieši tālais izbraukums. Mm-hmm. Un kopumā par tām spēlēm, kāds tev iespējas palika par Latvijas hokeja izlases? Visi jau gribēja vairāk, vienmēr grib vairāk, bet vai varēja vairāk? Es skatos, nu, kā hokejas spēle vienmēr ir uzvarētājs un zaudētājs. Nu, šoreiz iekrīt tā, bet ja mēs paskatāmies tās spēles kā tādas pēc struktūras un pēc atdevis, nu, es neuzskatu, ka arī spēle pret Slovākiem tur bija kaut kas tur briesmīgs. Nu, tā sākrīt šoreiz, jā, bet manuprāt bija laba atdeva, manuprāt arī, nu, tās spēles bija kvalitatīvas. Zviedri, Somi, Dāņi, vispār es divas periodas noskatījos, mums tieši bijām Vladivostokā, mums vēl normāls laiks tieši sanāca. Un es skatījos tās spēles, domāju, nu te bez variantiem, nu, tā kā, nu... Divu periodu. Jā, nu, divas periodas, nu... Nu, dominants manā skatījumā. Oļeks pēc spēles bija šokā, bet laikam par trešo periodu. Oļeks pēc trešo periodu bija šokā, jā. Kad divi periodi bija tiešām ļoti labi, bet trešais bija... Es atkal ieslēdzu tikai trešo. Nē, es tā, nu, kopumā skatoties, manuprāt, nu, tas ir hokejs. Nu, tas ir, tur ir tik daudz faktoru spēlē, tas nav tā, ka vienkārši, nu, čaļi iziet uzspēlēt. Visi citās tur taču visi gribēja... Tik tālāk, visiem bija nu, lielākas ekspektācijas. Jā, tas ir skaidrs un vienmēr visiem gribas vairāk. Nu tā.
Tas ir viss saprotams, bet nu, nevienmēr sanāk. Tas arī ir tāds. Man liekas, mūsu skatītāji vai ne grib, vai ne, un vienalga visi grib, lai, un paši spēlētāji grib, bet un arī tad, kad tu spēlē, tu visi mēs gribam, vai ne, un tad... Bet tā doma, vai ne, nu, man liekas, ka Latvija vispār kaut ko tādā pasaules līmenī var sasniegt, tā kā ne tikai, viņiem ne tikai ļoti labi jānospēlēt, un pretniekam vēl ir viši jāpaslīd kājā kaut ko, jā, nu, mēs vienlīdz, vien ar savu labāko spēli, mēs nekad neuzvarēsim labāko Zviedrijas spēli vai labāko Somijas spēli. Viņi ir meistarīgāki, nu, un tā, nu, salīdzinu, nu, kaut kā mēs varētu. Nu, tas par skarbu bija, ja bišķiņ? Nu jā, Zviedri, zina, Zviedri. Nu, bet ar ko mēs jau spēlam? Ar Zviedriem, Somijiem, Slovākiem, tas ir tomēr. Nē, nu jā. Labi, Dāņi, it kā ir mūsu līmeņi, bet tur arī, nu, protams, mums var bišķiņ nepaveikties, viņiem paveikties. Un jā, bet es pateikšu tā. Tās, kāds ir. Varbūt netik daudz, ka jāpaslīd ar pretnīgiem, ir vienkārši jāsakrīt apstākļiem, kad viss notiek. Saproti, ka tāpēc, ka tās kļūdas, viņas jau aizņem tur milisekundes, pussekundes, un tajā līmenī ar to sodu, teiksim. Tur nav jāpaklūp pretiniekam, galvenais ir pašiem saglabāt stabilitāti, tās 60 minūtes. Tā pieeja, es gan domāju, ka tas ir, nu, tad mēs varam spēlēt arī par kuru. Tas bet, ir mans vietas. Nē, nu, loģi, ja nekad nekļūdies, tad ir diezgan grūti, es tev piekrītu, jā. Tā pieredze mazliet problēma, ka varbūt pieredze? Nu. Tas bija tās... trīs, man liekas, spēlētāji pabeidz. Tās izlases hokeju. Bet pārējie atkal ir tādi, kas ir nesen, nu, nosacīti, nesen ir sākuši tikai Latvijas izlasē. Jā. Tā kā... Nē, nu, Lotārs jau tagad jau vienreiz jau bija. Es viņam piekrītu. Viņš teica pirms tās spēles, vispār pirmās spēles, teica, ka aizsardzība ir vājā vieta. Man likās, ka uzbrukums beigās es tā kā varētu, tā ko es redzēju, tur bija tiešām arī pret pašiem Zviedriem caurumi lieli aizsardzība uzbrukumā. Man likās, ļoti patika. Es biju īsmās šokā par to, cik labs vairākums bija. Jā, nu, man otrais tā liekas, labākais. Jo, man liekas, mēs, jā, visu 90, cik tur tos gols procentus iemetām vairākumā, tā kā. Nu, tas ir ļoti labs rādītājs profesionālā līmenī, tas ir izcils rādītājs, jā, tā kā es biju tiešām pārsteigts par to, un es piekritīšu, man liekas arī, jā, ka tā kopējā spēle bija laba, un šoreiz vienkārši jā, kaut kur paveicās pretniekiem, mums nepaveicās. Un, jā. Arī varbūt savu spiedienu arī, nu, tu pa spiedienu pats teici, ka dažreiz, ir dažreiz, ka tu esi brīvs, un tu izēji un tu ielies vienkārši to golīm, bet ka tev tas spiediens, ka tu savu noskaņu, ka vajag. Tad ir. Nē, man vienkārši liek tādā spēlē pret Dāniju abām pusēm spēlēt. Nav tā, ka mēs ejam kā mums tagad liekas, ka mums neko nevajag un viņiem vajag, vai otrādāk, vai mums vajag un viņiem nevajag. Tā kā tur es neteiktu, tas ir attaisnojums. Pret tādiem Zviedriem, Somiem skaidrs, ka mēs ejam droši vien, pat ja neviens tā nesaka skaļi, vienmēr jau paklausu ir kaut kur tā doma, ka tie ir Zviedri un tie ir Somi, tad ir kaut kāds bišķiņ. Nu, nosacīts respekts vai nu tikai ne respekts, ne jau ka respektē tagad, bet nu ka tu paklausi domā, ka tu varbūt neesi tik labs, tā kā. Nu, skatoties arī to hokeju skaitu, tomēr arī šajās valstīs ir krietni vairāk, un tā hokeja sistēma ir izveidojusies, nu, tāds man šķiet. Par to varu kāds spēlētājs, kurš iekrita, varbūt ne tikai Latvijas izlasē, nu, man vismaz personīgi likās tas Jurajs Slavkovskis, kas ir Slovākiem, tas ir beidzot atkal Slovākiem varbūt ir tā paudze, kad būs Hosas līmeņa spēlētāji, tādi Haras līmeņi, jo nu, šobrīd cik ir pasmit spēlētāji NHL, un viņi ir tādi no otrā līmeņa. Es nezinu, kā tev varbūt šķiet, kurš iekrīt, vai no Latvijas izlases vai cits spēlētājs? Nu, viņš noteikti, tas Slovāk puika, viņš noteikti iekrīt acīs, nu, ņemot vairāk, viņš ir 4. Gads, viņš ir ļoti jauns, un, nu, nepavēlt viņa atzina. Nu, tā kā pa MVP. Nu, viņi tiešām kvalitatīvs spēlētājs un jau pieaugušo līmenī viņš var spēlēt, teiksim, un producēt rezultātu. Tas ir ļoti iespaidīgi. Bet es drīkstu par... Viņš spēlē Mestis vai... Ja viņš līdz spēlē Somijas augstu. Man liekas interesanti, ka Slovākijas izlasē viņam bija visus vairāk vārti vai kaut kas tāds. Vai nu, es neredzēju, īstenībā, kā viņš... Es neredzēju Latvijas Slovākijas spēles, neredzēju citas Slovākijas spēles, nezinu, kā viņš izstāst. Viņam bija, nu, Rasalim, viņš bija rezultīvs. Jā, bet, teiksim, nu, līdzīgi, ja mēs kā tevo režģi spēlē viņš. Nu, jā, es viņu neredzēju, bet tas saprastu, jā, protams. Bet, ja mēs skatāmies uz reāli līgu, kurā viņš spēlē, viņš nav tik rezultīvs. Man liekas, tas interesanti, kad it kā līgā, kurā, teorētiski, vajadzētu līmeni būt zemākam, vai ne? Tajā līgai vajadzētu būt zemākam nekā pasaules čempim. Loģi. Bet te iet, arī es domāju, ka nevar palaist garām lomu komandā. Ne, un, jā, es piekrītu. Spēles laiks, mērķi uz to spēlētāju, kā teiksim, no Slovākiem skaidrs, tas spēlētājs noteikti būs draftāts šo. Domāju, ka šliekas, ja tu, teiksim, tādā līmenī, ja tev dod tos lomu un liek uz tevīm kaut kādu, nu, cerības, bet tev prasa no tiem kaut rezultātu, un viņš viņu reāli var sniegt tādā līmenī, kāpēc
to neizmantot zemākā līmenī. Kāpēc tur viņam ne? Man liekas, tas vienkārši interesi nezinu, kāpēc. Tur ir leģionāri arī diezgan daudz tajā Somijas bet komandā. Bet es nedomāju, arī, ka jāsaka, līmenis, mēs nezinām reāli, kāds ir līmenis tam. Tu gribi teikt, ka tajā līmenī... Nē, es tev gribu pateikt tā, ka Slovākijā varbūt ir tie, kas piegludina viņu mājās vietas vairāk spēlētāji nekā, teiksim, tajā komandā Turku, kur viņš šobrīd spēlē. Teiksim, tā ir varbūt. Nu jā, viņam tomēr arī neviena piespēle turnīrā nav, viņam tikai golfi, kā viņš bija tendēts tikai uz vārtiem. Raimond, tev sanāk 5. Gads trenera arodā, 4. Sezona HK Rīga, bija arī Hartli asistents pasaules čempionātā Rīgā. Kā kopumā to trenera arodu darbu? Pirms gadu, man liekas, vai diviem, Jānis Matulis tevi intervēja un viņš minēja, ka tu esi jaunās paudzes viens no talantīgākajiem speciālistiem. Ko tu tagad pateiki tam Raimondam, kurš tikko sāka trenēt? Kas ir tās, varbūt, nianses, ko treneru darbā tu esi apgūst vai iemācies šajos 5 gados? Nu, nianses tiešām ir nu, daudz. Tas taisam vēl vienu epizodu par niansēm. Jā, es domāju, ka te var taisīt tiešām vēl vienu. Bet ja mēs tā kopumā runājam, tad... Tajā laikā vēl, kad es biju asistents HK Rīgā, tajā laikā man bija vēl tas spēlētāji drusku redzējums arī. Nu, tā kā trenēt, jā, tu tur skaties, bet tu jau laiki tikai tās sistēmas apgūst, tās mazās detaļas. Teiksim, tu skaties spēlē divas līdzīgas komandas un tu nevar saprast, kāpēc rezultāts ir 6-0. Teiksim, tev liekas divas vienā, bet tur tās nianses, pozīcijas, noj pozīcijas. Viņi varbūt tā otra komanda neizskatās tik ātri vai tik... Bet tur ir ļoti, ļoti daudz nianses spēlē. Man viens droši. Jautājums par to treneru karjeru. Es tā domāju, tu sāki, kur tu sāki trenēt? Jelgavā. Jelgavā, tad Mogo. Jā. Un tad uzreiz HK Rīga? Nē, vēl hokeja skola Rīga. Hokeja skola Rīga. Jā. Un tad HK Rīga. Un tad asistents, tad galvenais, tad Dinamo viens sezonu, tad HK Rīga. Tad vēl izlases, U20 izlases, vēl joprojām U20 izlases. Man liekas ļoti strauji. Izaugsme. Kā tu to, kā tev sanāca? Pārāk strauji. Es nezinu, nesaku, nē, nekādā gadījumā. Es domāju, ka viss ir ļoti labi. Un es vienkārši domāju, kā tu skaidro, ka tik ātri tu nokļūsi salīdzinoši tādā ievērojamā trenera jau līmenī. Nu, nevis līmenī, bet es nezinu. Neesmu vērtējis tev treneru sniegumu, bet es domāju, tie ir komandas, nu tā kā, ja mēs domājam, kur pārsvarā visi latviešu hokeja nu, treneri, vai ne? Mēs arī trenējam 5 gadus bērnus. Es trenēju bērnus. 5 gadus. Es domāju, ka es vispār nebiju tūmā kaut kādām citām tur kaut kur pieaugušo hokejam. Es domāju, kā tīri varbūt arī citiem treneriem, kā var tikt līdz, ja viņi grib. Kā tu, es viņus, ja mēs atgriezties treneru amatā, kā es varētu tikt līdz pieaugušo hokejam. Kā es varu tikt līdz, jā, Latvijas izlasē. Nu, ja tu man tā jautā, es tev pat nemācēšu atbildēt. Tā noteikti būs kaut kāda apstākļu sakritība. Nu, kas tie? Kurš apstākļus vajag? Kur vajag sakritība? Nu, nezinu, tur ir ļoti, nu, ļoti daudz, tas tev nebūs. Nu, es tev tā nevaru tā. Kaut kāda pazīšanās vai... Nu, skaidrs, ka tu esi labs treneris, domāju, bet ar to jau nepietiek, vai ne? Nu, es, man tev tā grūti atbildēt. Tas ir tāds jautājums. Jūs bijušie komandas biedri, bet tā saspēle kaut kā neveidojas tik labi. Sanāsim, tas tāds, nu kā, nu es nezinu, nu man grūti tā atbildēt. Nē, viss kārtībā, es saprotu, jā, es īstenībā tu saprotu, ka tā sautīgos nolukos gribi kļūt. Jā, es vienkārši domāju, kā es varētu iefiltrēties. tu ņem Ronaldu par asistentu, kā arī komandā. Tāds interesē Ronaldu. Mēs varam parunāt pēc tam. Jā, okay. Vienoties par nosacījumiem. Bet darbā ar Hartliju, ka, nu, tur laikam tas vārds nianses visu laiku ir nonspā no rīta līdz vakaram. jā, ļoti interesanti. Mums pirms tam bija diskusija, cik daudz laiku darbā tu pavadīji, kad bija Hartlijas. Jā, nu, Hartlijas agri, laikam, halē ieradās. Nu, uz čempionātu, tad, kad es biju, viņš atbrauc tieši pēc tā, ka viņš izcīnīgā Gārinkaus, līdz ar to viņš nebija tik ilgu laiku, mēs, principā, uzreiz burbulī gājām. Bet, nu jā, tieši nu, tāpatās mēs bijām halē, nu, apmēram vienā laikā, tur ar 5-10 minūšu atšķirību, tur nekas tāds, tas bija pēc 7 uzreiz. Un cik jūs tagad treniši? 10-11 tā. 4-3 stundas iepriekš. Jā. Nu, kas tajā laika posmā notika? Komunikācija vai analizēšana? Dzērāt kafiju un runājāt par... par NHL's rezultātiem? Arī runājām par... īstenībā ļoti, ļoti daudz visādas lietas pārrunājām. Teiksim, tajā laikā, kad gāja treniņu nomet, mēs vairāk nu, plānojām. Plānojām treniņu, plānojām maiņas.
teiksim, tas laiks bija ierobežots, kurā, teiksim, zināmas lietas gribējās izdarīt, un tajā laikā vēl bija jāpārceļās uz arēnu no Volvo hāles, tā kā tas viss prasīja diezgan lielu plānošanu, nu, tas, nu, bija interesanti gan paskatīties, gan piedalīties tajā visā, un jā, atkal viss tik, nu, viss tiek plānos līdz detaļai, nebija tā, ka, nu, tur apmēram tas aiziet. Kas ir tās detaļas, par kurām tu runā? Nu, precīzi, cikos, kas notiek, okay. Precīzi, kas kur aiziet, precīzi vingrinājums, laiks treniņos, kurš atbild pa kuru lietu treniņā, teiksim, skatoties uz spēlētājiem, kam tev jāpievērš uzmanība, nu, tādas lietas. Okay. Kāda bija tava loma? Tu biji vairākuma speciālists vai trenera hierarhijā? Es strādāju, spēļu laikā es strādāju Pētergromu augšā. Un treniņos, jā, nu, es piedalījos, nu, vairāk, es pirmkārt skatījos laiku, skatījos, lai mēs ievērotu to laiku, tad, nu, visādas mazās plānošanas detaļas, protokoli, nu, tādas, grūti pat pateikt, nu, tādas lietas, kas ir jādara, nu, tādas lietas, kurām jābūt plānošanā, nu, un līdz ar to skautošanu pirms spēļu apskatīt, tur spēļu skatīšanās informāciju par spēlētājiem, nu, pretnieku komandas spēlētājiem, pēc iespējas sastāvs, tur, nu, tāds arī detaļas, nu, mazās lietas, ko tu pamani, varbūt skatoties spēli. Nezinu. Visa diezgan daudz pretniekiem tieši bija arī. Nu, arī jā, bet kopumā mēs sēdējām visi kopā darīt. Nu, man bija mājas darbs, tur, teiksim, sagatavot pirms čempionātu, tur, konkrēts spēlētājs, no kurienes, kas viņš ir, nu, kaut kāda informācija, nu, to informāciju, ko es nevarēju dabūt, man palīdzēja, nu, mēs kopā sēdām, mēs palīdzēja citu treneru, nu, tāds līdz nians. Tas ir, lai iedotu to, nu, aptuveni informāciju, un tad spēlētāji varētu to trash talk veltīt viņiem? Nē, nu, lai tu zinātu, pret ko tu spēlē. Nu, jā. Nu, tas tā kā Karavadonim atnest intelligence, vai ne? Tā kā informācijas satelīta uzņēmums, no kur atrodas un tam nē, nu, visi, kā spēlē. Tam... Nu, visi jau neskatās to vai nepiešam, bet tie spēlētāji, kam tas palīdz. Nu, un līdz ar to, ja mēs varam dabūt kaut mazāko, teiksim, kaut maz lietu dabūt tādu advantage tajā spēlē, nu, tad mēs to izmantojam. Tev bija jautājumi? Jā, es paspēju aizmirst. es atceros, tu teici par spēlētāju informāciju par spēlētāju. Tas bija arī, teiksim, ka kuru spēlētāju sastāvā ņemt, vai tas ir vairāk par pretiniekiem? Pretiniekiem. Par to, kādu spēlētāju sastāvā ņemt tādu, ne, tas vai ir, tādu tas informāciju ir. Par viņu. Ne, kurus ņemt sastāvā, bet restīvi informāciju par spēlētājiem, pirms viņus ņemt sastāvā, vai ne, tādu ne. Nu, tā kā, es domāju, papildus info kaut kāds ārpus. Ne, es tikai tas, ko jūs redzat laukumu. Nē. No kuriem spēlētājiem? Nē, nu, Latvijas hokeja izlases. Nē, nu, pa jaunajiem spēlētājiem, nu, interesējās, protams, pa vaciem. Nu, tajā laikā es biju pie Dinamo un arī pa spēlētājiem, kā viņam gāja sezonā. Tur, nu, bija jautājumi, teiksim, nu, kurus... Es domāju, un tas mans jautājums tad būtu, vai jūs tā kā vairāk tieši par to spēli, nu, tā kā spēle, tīrs, nu, hokeja spēle vai ir kaut kas ārpus tā, teiksim, personības vai kaut kāda tādas iezīmes vai kaut kādas uzvedības lietas, kas varbūt nav tieši saistīts ar pašu spēli, nu, kas ir, protams, saistīts, bet kas nav par pašu meistarību, kas varbūt ir plašāk mazliet. Vai drakstur, jā? Protams, bija, nu, arī tādi jautājumi. Es domāju, kā jūs to noskaidrojat? Runājot, ne? Jā. Ok, nu, tā kā mēs tagad, tīp, interviju. Nu, ne tikai savā arī ar spēlētāju runājot. Nē, nu, jā, ar spēlētāju, ok. Bet kāda tā atgriezeniskā saite no Bobu Hārlī? Tagad darbs ir beidzies, viņam Latvijas hokejā, nu, tas posms bija. Cik mēs daudz no viņa ieguvām to informāciju, jo tomēr kā treneris iegūs nu, kaus visās profesionālajās līgās, kas ir augsts līmeņi, un kas tās zināšanas, ko viņš ir atstājis tev, jo nu, tu jau esi tā, savā ziņā tāda tā kā mesija, ko Hārlīs ir iedevis, caur tevi iet arī Latvijas hokejā tas viss. Nu, priekš manis tas bija ļoti daudz informācijas. Es nezinu, tas droši vien subjektīvi katram trenerim. Priekš manis bija ļoti daudz informācijas, sākot ar semināriem un ar pašu treniņus jāskatījos, nu, pirms es vēl biju tur. Un, jā, nu, man visu laiku likās interesanti detaļas, jo tāpat tās varēja, visi treniņus varēja dzirdēt, ko viņš runā uz laukumu. Ja īpaši treniņš notiek Volvo halē, tu esi ļoti tuvu tam. Nu, protams, vingrinājumi, pēc tam var uzdot jautājumu, kāpēc tie vingrinājumi. Bija arī gadījumi, kad
kad bija Kuņģiņš vēl Rīgā spēlē jauniešu komandu MHL, tad pirms pašas spēles mēs pārrunājām. Man bija jautājumi par iemetiem, par detaļām. Nu, konkrēts jautājums par konkrētu iemetiem. Viņš saka, man patīk darīt tā. Nu, teiksim, tev iespēja to pamēģināt. Nu, un tad tu sāc tā kā apmēram domāt, ka tas nav tā vienkārši. Tas ir visi pārdomāts, visi tāds. Man viens jautājums. Man liekas, es nezinu, vai mēs te to esam runājuši, bet vispār tāda viena no novērojumiem vai tādiem viedokļiem par Hartliju ir, ka viņš bija ļoti labs pārdevējs, orators, jā, ka viņš tā ļoti smuk runā ar mēdījiem, bet ka varbūt tas... tas, protams, tu biji klāt, tu redzēji to, kas tur reāli notiek aiz durvīm, jā, un tad tas jautājums ir, vai tava sajūta arī, ka viņš mācēja labāk sev pasniegt, vai tomēr viņam bija arī reāli tas segums, tas, ko viņš tur iedod komandai, un tas sniegums, vai tavs viedoklis? Tad nevar teikt, jā? Nē, to var teikt. Es nezinu, viņam bija sākums runāt. Ok. Un tad otrs papildinošana, tas atkal mans subjektīvais redzējums par to, man likās, teiksim, tas viņa, cik viņš to bija, mans viedoklis par treneriem kā tādā, man liekas, ka trenerim, līdzīgi ir tā ideja, vai nekad, ko 20% no tā, ko tu dod, ir tas vērtīgais, pārējais ir tā kā mazāk vērtīgs, vai respektīvi 20% laikā tu izdari lielāko daļu to, ko tu var izdarīt. Un tad, respektīvi, man bija tā sajūta, ka viņš savā ziņā ir nodevis to savu kaut kādu ideju galveno. Protams, nianses un viss kaut kas vēl paliek un varētu vēl dot nianses, bet tā kā to lielāko savu zināšanu nastu viņš ir nodevis tālāk. Un man liekas, ka tas, manuprāt, ka baigā vērtība, viņš būtu turpinājis strādāt, nebūtu tik liela, kā ja mainās treners, bet tas mans viedoklis, es domāju, kā tev liekas. Man atkal grūti to komentēt. Es laikam neesmu pietiekami tā kā... Par tādu lietu man ir grūti pateikt. Es nezinu, kā būtu. Vai tev liekas, ka viņam vēl bija daudz ko dot, vai viņš bija jau lielāko daļu nodevis? Man tev grūti to pateikt. Es nezinu. Es nezinu līdz sīkumiem. Katrā ziņā, es varu pateikt tā, man bija interesanti, es visādas detaļas uzzināju, mēs pat par kautiņiem ar viņiem runājam hokejā, tā kā viņš... Kas ir tā detaļa, ko viņam patika Ivanāns? Nē, viņam bija, viņš stāstīja, mēs nerunājam par Ivanānu. Jā. Es arī nezinu, patīk, nepatīk, droši vien, ka patīk, bet viņš stāstīja par hokejistu, kas viņam bija komanda, es neatceros tikai precīzi uzvārdu, mēs skatījāmies viņa kautiņus, viņš teica, viņam bija speciāli hokejists, kas kāvās. Viņš nebija tīrais kausls, viņš bija normāls hokejists. Tas ir bet, kurā komandā vai neatceries? AHL komandā. Un viņš rādīja, kā viņš kaujās, viņš stāstīja, kāds viņš ir pats pa sevi kā hokejists, kā personība. Un kā viņš piegāja tiem kautiņiem, un tur atkal veseli zinātne apakšā, un tad viņš man tur rādīja tos sagrābienus, visādas tādas, labi, es tur... Uz tevi rādīja? Bet vienkārši parādīja, tas notiek tā, man bija interesanti, es vispār, mums jau kaušanās kultūra nav baigi attīstīt hokejā, man bija interesanti, tādas lietas uzzināt, teiksim. Paskatoties to kautiņu, tas... Es vienkārši precīzi neatceros uzvaru, tā noteikti varētu pateikt, bet viņš no visiem kautiņiem es redzēju, ka viņš vienreiz dabū sitienu. Viņam vienreiz tikai sitienas izgāja. Mēs nostījāmies, ka 25 kautiņas tā. Un viņam tas sitienas pret to spēlētā izgāja vienreiz cauri. Un tas bija tāpēc, ka viņš nepaspēja tur sagriezt un tur to galvu nolikt tur tajā pozīcijā, kurā viņš parādās. Es skatos, AHL Hartliju vadītajā komandā, vismaz pēdējā sezonā 8 spēlētājiem bija vairāk kā 100 minūtes, tā kā būtu laikam diezgan grūti. Nebija Banika uzvārds? Labi, tur ir gan jau, ka diezgan daudz jau Banika izcēlēs ar 266 minūtēm, viņš tāds izskatās, ka diezgan daudz sēdējis ir. Bet varu par to aizdīto sezonu no Hartlija pie cita ekspresīva trenera Pētera Skudras, kas bija tas grūtākais pagājušajā sezonā atcerēties visiem hokejistiem uzvārdus vai Skudras sastrādāties? Jums bija rekordliels spēlētājs skaits, 45 laukuma spēlētāji no 8 vārds, kas vismaz vienu maču aizvadījuši tur. Kā to sezonu var noraksturot? Tas jau viss notika tādēļ, ka... Covid, protams. Pirmkārt, Covid, lai tā komanda varētu startēt, jo ir jau reglaments, kas tev vēl jāizpild.
Jā, un tādā veidā, nu, ja bija jānotiek spēlētāja rotācija, jo pagājušā gadā vēl nebija tāda noteikuma, kāda viņa šobrīd, jo neviens vēl nezināja, tad Covid vēl bija jauns, un tad mēs atvainojos, tikām vienā karantīnā, otrā karantīnā, tad pēc tam kontaktu personas, nu, nu labi, tā ir tāda, nu, tas bija, teiksim, izaicinājums, jā, un nu, Covid tāda nopietna lieta, nu, tur tiešām no cilvēkiem, cilvēki izjūta sekas, no tā kā, nu, paši sportisti un jā, tas ir, nu, lielā mērā arī tādēļ. Un ar vārdsargiem arī bija ļoti līdzīga situācija, plus vēl traumas, kas, nu, tā sanāca. Nu, un kā sastrādāties ar Pēteru Skudru, jo par viņu jau dzirdēt visādas tās, ka tur tāfels ir laustas ģērtuvē, nu, vismaz labi, ka, laikam, gaisma nav izslēgta kā kīnens, un tad met vienkārši nojas pa gaismu. Kā bija Skudru sastrādāties? Nē, man ļoti patīk ar viņu strādāt, viņš ļoti harizmātisks cilvēks, ļoti enerģisks, un viņš ļoti iestājās par komandu. Man bija interesanti uzzināt arī daudz jaunas lietas, un atkal daudz jaunu lietu, daudz jaunu detaļu, visādas nianses atkal, kas ir, nu, gan saistīts kā ar KHL, gan ar pieaugušo jau, ar pieaugušo hokeju, ar profesionāliem spēlētājiem, tur atkal ir ļoti daudz savi, teiksim, tādi knifiņi, kas tev jāzina, un nu, man ļoti patika, nu, mums bija ļoti labs kolektīvs arī, Un jā, varbūt tur bija daudz spēlētāju, bet tik un tā, nu, kolektīvs bija diezgan, nu, diezgan labs, es teiktu, zinu, un nebija tur tā, kad, nezinu, varbūt sākumā, tāpēc, ka mēs vācāmies, jā, tur jūlijā beigās savācāmies, tur 29. un 27. jūlijā, un, teiksim, mums to pirmo spēli, mums vēl nebija paspējuši, uz noslēdzošajām pārbaudes spēlēm mums nebija paspējuši atbrāt leģionāru. Līdz ar to mēs uz pirmo spēli gājām kā uz pirmo spēli. No tā. No tur daudz visādas detaļas un sīkumi, jā, bet bija ļoti interesanti un te pašā laikā tā bija laba pieredze, es domāju, visiem mums. Mārijam izdevās apjautāties viņam, kāpēc viņš Kovaļčuk nūja nozaga? Es sīki detaļas nezinu, bet es saprotu, ka viņam laikam ļoti gribējās. Jā, laikam. Nu, varēja jau it kā pajautāt, kā Kovaļčuks gan jau angļu valodu zina. No. Bet viņš kā spēlētājs bija ļoti labs, bet, nu, kā cilvēks, laikam, jā, kaut kur aizspēlēt. Nē, nu, kurš, teiksim, tu tādas lietas, nu, tu nevar prognozēt, nu, ka tā notiks. Varbūt viņš apjuka kaut kādā brīdī. Nu, man grūti kaut ko pateikt. Mēs, nu, visi bijām pārsteigti. Bet par to, ka daudz jaunie hokejisti arī tika pie spēlēšanas, cik tas bija vērtīgi, jo, nu, lielākā daļa no tiem jaunajiem vairāk nav nemaz pa Dinamo sistēmā? Nu, spēlēt KHL, teiksim, jaunam spēlētājiem, tas būs vienmēr vērtīgi, un nu, tā, tas ir pamācoši tā, nu, skaitās otra labākā līga pasaulē. Nu, tur tiešām ir daudz kvalitatīvu hokejistu, un, teiksim, to izbaudīt un saprast, to vari, nevari, tavs, ne tavs, ka tev tāda iespēja ir, tas jau ir, nu, tas ir diezgan forši, nu, tā, manuprāt. Un arī, nu, ieguvums liels mums bija Arnas Tošnieks, kas, principā, nospēlēja visu sezonu, Jānis Švanenbergs, kas nospēlēja visu sezonu. Tur, nu, sistēmā, nu, es zinu, ka Arnas Tošnieks aizbrauc projām, tur Nikita Matejko aizbrauc projām, Mikstu Mānavs aizbrauc projām, jā. Tie pašā laikā arī Švanenbergs aizbrauc projām, bet tas arī saistīts ar to, ka sezona, nu, noslēdzās pāragru, un viņiem, nu, viņi gribēja spēlēt. Nu, viņiem, principā, arī bija jāspēlē tie jauni hokejisti, kam ir jātīstās. Tā kā ļoti, ļoti forši, ka bija tāda iespēja. Jā, vienmēr vērtīgi tādā līmenī aizvadīt spēles. Es pēc sevis varu spriest, un es domāju, ka Ronalds to pašu pateiks, tā ir vērtīga pieredze. Es piekrītu, vērtīga pieredze, šos laiku es domāju, nu, man tā sajūta atkal no malas, es neesmu iekšā vai ne, es arī neesmu tik stingri sekojis, lai varētu visiem jaunajiem, un tu jau man te dažus kontru piemērus iedev, kur ir kāds arī attīstījies Dinamo sistēmā. Man liekas, vienmēr, teiksim, ja tās ir dažas spēles, ok. Dažas aizmirs.
Daniela Bērziņa ģēģeris arī aizmirst tur. Nu, tas, nu, tur. Nu, vairāk, okay, bet viņš piemirst. Jā, pēc jebkurā. Bet Daniela Bērziņš, man liekas, ka viņš tā kā, nu, kāds viņš bija sākumā, viņš paigi nekas daudz nemainās. Tie. Man tā liekas, man. Bet, bet restu, man liekas, kaut kādā ziņā, ne, nu, protams, ka mainās, bet es domāju, teiksim, ja tu domā, ka cilvēks ienāk 18 gados un tad viņam dažu gadu laikā vajadzētu būt jau, nu, tur, man liekas, top. Vismaz pirmās divas maiņas, bet viņš turpina spēlēt, tā kā trešā, ceturtā, tad man liekas, nu, okay, visādi varbūt. Bet, nu jā, man liekas, tur tā būtiskā, ka viņi reāli spēlē, vai ne? Viņi vienkārši braukā līdzi un skatās hokeju, tad, man liekas, tas ir pieredzes ziņā, ja tas ir bišķiņ, vai ne, vērtīgi, ja tas ir viss sezonas vai pussezonas vai ilgstoši, tad ir tieši tā kā teici, viņiem ir jāspēlē, vai ne? Viņi nevar sēdēt malā un skatīties. Man ir kaut kā tā sajūta bijusi, ka, nu, dažus spēlētājus tā izraust, paraust un viņi tāpēc arī nesanāk, bet jā. Es domāju, ka katrs gadījums tev jāizskata atsevišķi. Protams, nē, es tāpēc arī saku, jā, man liekas, ka var būt visādi. Kā jūs abi kā jaunie spēlētāji jūtāties Rīgas Dinamo komandā, toreiz, ka bija tā iespēja dot, ka braukt līdzi jums, nezinu, tur. Tev, laikam, bija jānāsā somas, jā, arī. Jā, bet, tev... nu, tieši es, pēc par savu pieredzi atceros, nu, labi, es reāli īstenībā, es biju tā sistemātiski, regulāri, es biju tos divus mēnešus tajā gadā, kad es dabūju traumu, tas bija no nometnes no vasaras līdz oktobra vidum. Es domāju, grūti pateikt, kā tas, ja tas būtu turpinājis, bet tas laiks, teiksim, tā psiholoģiski, viņš bija salīdzinoši grūts, jo, nu, tev mētā visu laiku tur pa tām maiņām, tev kaut kur neiet labi, tad tev varbūt iemet uzspēlēt, atkal, ja tur kaut kāda panika, tad tev tur noņem nost, tu skaties, nu tā. Visādi. Man, teiksim, tā, man nebija tā, ka es jūtos baigi labi tajā procesā. Es nezinu, kas būtu, ja es būtu turpinājis spēlēt, bet tie divi mēneši viņi bija tādi ar kāpumiem un kritumiem ļoti daudz svārstīgi. Līdz ar to tāds stresiņš regulārs visu laiku par to, vai tev tur es, vai tu tur būs, vai tu tur nebūs, vai tu spēlēsi vai nespēlēsi. Visu laiku tāds, ka tu īsti nezini. Nu, tāds tev arī bija, Ramon, tāds stress? Nē, man nebija stresa vispār. Bet es esmu vienkārši tāds stresains cilvēks, jā. Varbūt tur ir tā problēma. Man ļoti patika, es nevarēju sagaidīt, man vienalga bija pusminūte, minūte, es zināju, ka es izdarīšu visu, nu, es tur lūkšīt skaidrīt, lai es tiktu līdz metienam. Nu, uz soliņa. Jā. Nē, es, nu, pirms spēles, es tur, nu, es domāju, nu, man tā doma bija, ja es tikšu līdz metienam, nu, es iedzīšu. Es 100% iemetīšu. Un no tajā spēlē, pirms kuras es, no, es tā ļoti intensīvi, tā ilgu laiku pirms spēles tā ritīgi koncentrējos tam visam. Un, no, man nebija liels spēles laiks, bet no, es tur izbaudīju katru sekundi. Un mēs izgājām, es atceros visu vienkārši precīzi. Man pēkšņi vienā brīdī es sešu, vilkojies, es izskrienu laukumā, skatos ieiet zonā, es te, man atdod to piespēli, man viss solis tur bļauj, met, nu tā, man tas... Un tu piespēlēji? Nē, es metu, nu, tā kā es pat, man pat nebija divu domu, es biju izdomājis, ka es metīšu, es metu to ripu. Jā, Raimunds divā pusi, ka viņam nav divu domu, man parasti bija pārāk domas, tāpēc es nemetu parasti. Man patika, visur bija, nu, tajā laikā jau likās daudz, tur bija sniker uz galda, es atceros Kazaņā, kas likās reāli, nu, krūt un viesnīcas bija foršas. Un kolektīvs, es atceros, ļoti interesanti bija visiem runāties, un Sants Ozoliņš man sūtīja visu laiku visos autobusos, lai es aju. Nu, kaut ko tur pasaka trenēs. Tikai tagad es nesen reāli par to domāju, ka tas bija īstenībā joks. Šitais, lai mēs braucām Ņižņikavskā, tur bišķi ilgāk jābrauc ar autobusu. Viņš saka, aizēj, pasaka, nu, Šupleram, lai uzliek filmu. Es tur gāju kaut ko. Nu, es tikai tagad, es, tā, nu, es tiešām es tā nesen tikai padomāju. Nu, tas bija tā, pacelt visiem, nu, gaļāk, ka viņi tur aizmirst. Paskatīju, tu forši, nu tā, atcerēties, man ļoti patīk, man es izbaudīju vienkārši katru sekundu. Bija kaut kāds arī jauno iesvētības vai no komandu, vai no leģionāriem, vai vēl no pieredzēši? Nu, tu Ronaldam laikam vairāk sastāstīt. Tas man tiks stāstīt publiski. Nevar stāstīt? Nu, neminot vārdus arī. Nē. To reizi toču nevar stāstīt publiski. Nē, man mums iesvētības. Es nezinu, vai tās bija iesvētības, tas vienkārši pasākums, kurā bija nosacīta atsevišķa maziņa daļiņa jauno iesvētībām. Bet tas nebija tā kā organizēja speciāli iesvētības. Tas vienkārši bija pasākums, kurā bija atvēlēta. Jauniem bija jāmaksā par ēdienu, jā, pa vakariņām. Bet, jā, bija jāmaksā par ēdienu, jā.
Bet tā cerība tomēr, nu, pa to Krieviju, es nezinu, Ņižņikamskā iemetos pirmos vārdus, tur pēc tam spēlē, tur ģērtu vai bija tā sajūta, ka nu, tagad būs tās durvis vaļā un nu, varēs arī uz nākamajiem mačiem. Labi, bija tā pauze vēl Rīgas Dinamo, bet ko Šuplers teica vispār? Viņš neko, mēs zaudējām to spēli. Man bija baigais rūgtums, ka mēs zaudējām to spēli. Tu vienīgais priecīgais nestagāji pa ģērtu? Nē, nu tik un tā. Nu, Čaļi pastēlis visiem. Tu esi priecīgs par to mazo daļiņu, ka tu nu, tā kā esi atklājis to, bet nu, gribas uzvarēt. Tā sajūta tomēr savādāk, ka tu uzvar. Šuplers neko, viņš ģērtuvē, jā, nu, viņš bija baigi niknis, jā, viņš nebija, bet nu, tāds nu, neapmierināts, protams. Bet viņš tā pienāca, nostājās pie manis. Pastījās, uzsita pa celu un aizgāja. Nu, tā kā ločiks un aizgāja, protams. Nu, nu bija interesanti kārtā ziņā, bet nē, nekas jau nu, nemainās. Tu iemet, ne, nu, tu esi paņemts, lai tu spēlētu. Un tas jau nemaina tevi kā, nu, kā daļa no komandas. Tāpat tās man pēc tam bija Nūjas un Somas Jānas. Nu, tas, nu, kad arī tu iemet vārds? Nu, tas jau nemaina to. Tas, nu, tu spēlē hokeju, tu esi komandas. Tagad vēl ir Jānas jaunajiem Nūjas un Somas? Kaut kas tur ir Jānis, bet tur savā, ceļošana savādāk kā kādreiz bija. Tu nav lidmašīnā jāliek Somas, gan jāspēlētājiem. Nē, nu tad arī tā nebija, cik es atceros, bet es atceros... Nē, nu man tas stāsts ir, ka mēs atbraucam uz Habārovsku, ka pēc 17 stundu lidojumu mums tur vēl bija novirzīšanās un viss pārējais, un tad viss braucas viesnīgas gulēt, man bija jāpalīdz izkrāmēt Somas halē un jāizliek forumu visu. Jā, nu, tas bija mans stāsts. Jā, man tā. Nē, es Raimonds tomēr iemet vārds, tikai. Raimonds tomēr 1,90 m un 200 kg. Nē, nu tur tas neko, man ļoti patīk tas. Ir kolektīvs, man viss, nu, man ļoti patīk. Kurš bija tas, nezinu, lielākais Jok Pēters tajā komandā, kas no leģionāriem vai kurš tur izcēlās? Bija kāds spēlētājs? Nē, es jau biju tāds jaunais, es biju jaunais jau no Rīgas 2000 laikiem, tur tikai vēl Džeriņš un tur Meija. Nu, mums jau tur bija savas iestrādnes man kā jaunajam, tur mēs spēlējām to aplīti un tad tur es biju tur galvenais mērķis bez mazai, tāpēc ka es visu vairāk stresoju, ka nu tā bumba, ka turēt, nu tā, nu tur, nu katram, nu katrs jau savu iedeva, nu bet tu jūties tā kā kolektīvā, tas jau forši, tie joki jau nav ļauni, viņi, nu tā kā, nu tagad man atcerēties vispār ir, nu, nu man ļoti patīkam atcerēties, teiksim, tad to, kas... To, kas toreiz bija. Tas bija sen, un es noteikti daudz lietas aizmirstu, bet teiksim, tādu, nu, to, ko es tagad sapratu šajā gadā, tas 2024. pirms 10 gadiem tas notika. Es tikai tagad sapratu, ka tas bija joks. Nu, tā, nu, tā forši. Nu jā, Rīgas Dinamo tas 14 gadi, bet nu, šobrīd redzot visu to politisko situāciju un redzot arī izglītības zinātnes ministres Anītes Mužniecas izteicienus, tad, ka mainīs sporta likuma grozījumus. Un, nu, manuprāt, un cik es skatos no tām pozīcijām Rīgas Dinamo, nevajadzētu vairāk būt, vismaz ņemot vairāk to politisko aspektu, bet tev jautājot vienkārši, nu, kā trenerim un kā arī bijušajiem spēlētājiem, ko Rīgas Dinamo, nu, pieņemsim, ka vairs nebūs, bet ko tas ir atstājis Latvijas hokejam vispār, tā paliekošā vērtība, jo tie hokejisti jau nebija tā, ka katru gadu pēc sezonas tur nāktu trīs ārā, nu, tādi špīlēri pirmo divu maiņu. Ko Dinamo ir atstājis? Nu, es pat nezinu, tev jāsāk ar mazākajām lietām. Nu, pirmkārt, es negribu spekulēt un... teiksim, skatīties uz priekšu nu, notikumiem, teiksim, bet tajā pašā laikā es zinu, cik daudz darba notiek, nu, ar spēlētājiem un tās iespējas un, nu, tu dabū uzspēlēt ļoti augstā līmenī, nu, ir tomēr, daudz ir apbražājušies, daudz ir, nu, iegūši tādu pieredzi, kādu, nu, nu, tādi grūti iegūt tā patās, nu, teiksim, tā iespēja spēlēt šādā līgā Latvijas hokejistiem un redzēt to, ka tur, teiksim, rekur ir pat mūsu, teiksim, HK Rīgas spēlētājiem, rekur ir, rekur tev ir iespējas izties, teiksim, ka tu vari redzēt, vari jūst, nu, teiksim, tas ir savu, tā ir profesionāla līga, tas ir, es pat nezinu, ar ko sākt, ar ko pabeigt, tas manā skatījumā tas liels devums un daudzos aspektos Latvijas hokeja. Tas būtu zaudējums, ja nebūs Dinamo? Es tev tā nemāc. Es tev tā, manuprāt, noteikti tas ir zaudējums, jo tas ir profesionāls, nu, protams, tas ir profesionāls klubs, bet
es tev labi, slikti, tas ir tā, tas ir spekulēt ar kaut kādiem neesošiem faktiem, nu. Kā tev šķiet? Ja, nu, tā, nu, ja mēs tā domājam, kā bija pirms tam, ja es domāju, nu, pirms Dinamo un kā ir, kamēr ir Dinamo un tagad ir īpaši ņemot vērā pēdējās dienas notikums, tad droši vien tā, kā bija pirms tam, nemaz varbūt nebūs, jo mēs pirms tam spēlējām Bačā, vai ne, nu, Baltkrievijas atklātajā čempionātā, Rīga 2000, Latgale, Liepa, Jogre, četras komandas, vai ne, bet tam, principā, Rīga 2000 bāze palika daudz no tiem spēlēm, kas bija pa tām komandām, kāds atnāca Rīga 2000, kāds aizgāja uz Dinamo, tā kā bišķiņ izšķīda tas Latvijas lokālais hokejs, ja, kurš varbūt nebija tik lokāls, bet slikti, labi, jā, nu, es piekrītu, nevam, grūti spekulēt, mēs varam tikai spekulēt par tiem jautājumiem. Man kaut kā, es droši vien neredzu daudz tās nienas, kuras Raimonds piemin tur par tiem pašiem jaunajiem, vai ne, kā tas darbs viņiem, ka viņiem ir te pat iespēja spēlēt Latvijā ļoti labā junior līmenī, tā citādāk visiem tiem spēlētiem principā ir jābrauc prom, un viņi principā visi uzreiz automātiski ir leģionāri un finanses un vispārējais, vai visi tie spēlētāji turpinātu spēlēt. Grūti pateikt. Varbūt tādā pieaugušo līmenī, man liekas, ka tie, kas spēlē Dinamo, viņi spēlē kaut kur citur. Protams, tas līmenis būtu cits, un vai tas būtu, nu, jā. Tā dinamika ir pamainījusies, vai ne? Tagad nav tas Latvijas hokejs, tagad ir Dinamo, tagad ir MHL, jā, tā varbūt tie spēlētāji vairāk spēlēt kaut kādā. Un atkal, ja mēs tagad izjaucam un mums nav tā Baltkrievijas atklātās čempions, kas bija salīdzinoši, nu, ja mēs tikai Latvijā spēlējam, tad tas līmenis arī nav tāds. Tā kā grūti, it īpaši šobrīd, man liekas, vēl grūtāk par to domāt. Man liekas, ka ir gan labā, nu noteikti ir daudz labas lietas, ir arī varbūt kaut kādas netika labas lietas, un arī, ja izjukt būtu kaut kādas labas lietas, un netika labas lietas. Nu jā, nu, tas ir jā, kā no sērijas, kā būtu, ja būtu. Man esmu šķiet, ka varbūt tad arī populārāks kļūt vietējais čempionāts, pa ko ir zudusi tomēr tā interese, un Latvijas hokeja izlases noteikti no elites tad tāpat nepazūst. Bet pievēršoties hokeja klubam Rīga, tagad 4. Sezona kā trenerim tev ir, paskatījos pirms 10 gadu vecu video, pēcspēles intervijā teica, ka jāstrādā pie realizācijas, ir vēl kā spēlētājs. Kā šobrīd tev kā HK Rīga trenerim ir nu, strādāt ar šo komandu, jo pirms sanāktenes aizpagājušajā sezonā komanda atkal tika izslēgšanas spēlēs, pēc sešām sezonām atkal vairāk kā 25 uzvaras. Kā šo sezonu iet HK Rīga vispār? Kā pa amerikāņu kalniņam. Nu, jā, mums bija, ir bijuši labāki periodi, ir bijuši sliktāki periodi. Nu, tā sezona iet, kā viņa iet, bet mums bija ļoti, ļoti gara zaudējuma sērija. 20 spēles. Jā, 20 spēles. Kā, jā. Kāda bija sajūta? Man nebija tā, ka bija pazudus gaismu. Mums nebija tā, ka mēs tur ejam tur nolemtības. Nu, nebija tā sajūta. Tāpēc, ka viss viņš ir kā tik tuvu. No, tas, no objektīva apstākļa mums vienkārši visu laiku pietrūka. Mums pietrūka. Mēs trāpījām zem Covid. Nu, mums trāpījās Covid tieši pēc jaunā gada. Mēs pastiprinājāmies uz jauno gadu un uz jaunā gada laiku. Un uz to laiku mēs tikām Covidā. Nu, tā kā Covids pirmais vilnis aizgāja. Un tad mums sanāca braukt jau pirms, pareizāk, pirms jaunā gada. Pēc U20 čempionāta, jā, mums sanāca. Kad bija, nu, kas cilvēks sāk slimot, arī mūs tas aizskāru, un viens izbraukums 15 cilvēkos, tad otrs izbraukums, tad mājas spēles mēs spēlējam tur. Tie vienkārši pietrūks arī fiziski, ka tev ir, jā, tāds, tas kalendārs ir intensīvs, nu, tur nav īsti tā, ka tev laiks tur atkopies vai tev kaut kādu pauzi iedot, tev jāspēlē, tu spēlē, un tu spēlē. Nu, spēlē ļoti intensīvu junior hokeju. Es zinu, kā pa televizoru izskatās, es zinu, kā izstās nu, no malas. Tie ātrumi tiešām ir nu, diezgan iespaidīgi, un tā kļūdu cena ir arī nu, diezgan nopietna. Un ir grūti pieļaut tur minimums kļūdu, spēlējot ļoti ilgu laiku, teiksim, nepietiekamā sastāvā. Nu, ir diezgan grūti. Tai pašā laikā, vai mēs varējām nospēlēt daudz spēles labāk? Viennozīmīgi varējām, jā, tur atkal. Bet tas ir komanda jauna šogad. Arī jāņem vērā to, ka tas viss prasa laiku. Nu,
pieslīpēties spēlētājiem, saprast tur vienu otru labākos apstākļus, grūtākos apstākļus. Tas tiešām prasa laiku, jo tā komanda, kas iekļuva play-offā, teiksim, tas kodols, viņš jau gāja 3 gadus. Šogad tā komanda ir nu, tiešām jauna, viņa ir salasīta no spēlētājiem. Un par attieksmi, par pašadevu tur nav jautājumi. Objektīvi apstākļi, jā, mums gribētos vairāk, mums, jā, nu, teiksim, mēs var būt arī spekulējoši, teiksim, var būt varētu labāk, jo mums ļoti daudz spēles bija ļoti, ļoti tuvs, pat spēlējot ar nepietiekumu spēlētāju skaitu, pat nepilnās trijās maiņās, teiksim, ilgu periodu, mums tomēr tās spēles bija ļoti daudz, ļoti tuvs, no tā, un kvalitātes ziņā bija ļoti labs hokejs. Kļūdas, jā, kļūdas ir, bija un būs, teiksim, bet mēs kļūdījāmies vairāk vienkārši nekā pretinieks. Nu jā, un līdz ar to, jā, tā sērija ielika, bet mēs uz kārtu spēli gājām ar sajūtu, nu, kad tagad varētu būt, un tad, kad mēs principā, mums sanāca ļoti intensīvs periods, un mums bija tā pandēmija komandā, un jā, un lēnā garā, nu, spēlējot, atgriezās spēlētāji, uzņēma formu, un, nu, tagad labi, tur neskrienot tur vilcienam pa priekšu, teiksim, tās šīs trīs spēles, kas pirms tam bijušas, viņas tiešām ļoti interesants ir bijušas, teiksim, tas ir tas, ko es domāju, ka būs uzreiz pēc jaunā gada, kad mēs, nu, pēc 20 čempionāta es biju domājis, ka kaut kas tāds būs vinai zaudē, jā, bet, teiksim, tas skaits, tas azarts, tas saspringums, nu, teiksim, un, nu, tā sajūta garša, un katrā ziņā, nu, jā, sērija bija ļoti ilga, bet, nu, tad tur, ja tā parakties. Ko tu kā treneris, nu, es nevaru iedomāties, ko treneris dara. Nu, kāda bija tava taktika 20 zaudē? Nu, ja tā sērija, ko tu dari citādāk tāpat, vai kā tu pieeji? Protams, ka tu maini pieejas, jo tev jau plāni mainās, nu, tā kā visu laiku, tāpēc tev bija plāns ar viens sastāvs, vairākums tāds, mazākums tāds, okay. Tas tāds, tev viss izmainās, teiksim, tur, nu. Protams, ka tu maini gan plānu, gan, teiksim, arī taktiskos zīmējums. Nav pārāk pateicīga situācija. Bet tādu viņi ir. Nu jā, protams, jāstrādā ar to, kas ir. Jā, nu, teiksim, neviens, nu, arī pašķeļ, galvenais, ka viņi bija iekšā tajā procesā. Es saku, nevienā spēlē negāja tur, teiksim, zaudēt to spēli. Mums bija viena spēle, ka mēs pat, nu, neviens neko nesūdzējās. Mums bija pēkšņi, nu, tā kā pacēlās temperatūras spēlētāji pirms spēles. Nu, tā kā, nu, nu, tas tāds, zin kā, bija interesants pieredze, noteikti interesants periods, kā mēs, teiksim, lēnā garā, nu, tā tikām ārā, cik tas bija smagi, viņiem arī, teiksim, spēlētājiem tā ir laba pieredze, man tā bija laba pieredze, visiem mums saglabāt to, teiksim, to atmosfēru, ka tas jau, nu, nav beigas, mēs spēlējam, viss noteikti. Teiksim, nu, tas bija ļoti interesanti, izaicinoši interesanti, un jā, nu, arī, nu, hokejs maleči, es gribētu teikt. Es zinu, ka tas tā kolonija flashscorā izstāst, nu, tā, bet sarkana. Jā, bet, nu, man ir, ko par to teikt, man ir savu secinājumu, mēs varam izdarīt secinājumus, nebija tā, ka mēs izgājām tur uzdīrāt hoķīt, zinu, tur. Tad dīķinieku uzlaist tā galīnā. Kas varbūt ir tāds tavs galvenais, nezinu, ne mērķis, bet tāda ideoloģija, kā tu pieeji tam savai, nu, kā tu trenē, vai tev ir kaut kāds tāds vīzijas, nezinu, ideja, ko tu mēģini. Nu, skaidrs, ka tur ir visādas lietas, kā tu to var izdarīt praktiski, bet kas ir tas, uz ko tu koncentrējies, varbūt mēģinot strādāt ar jauniešiem? Nu, pirmkārt tā ir disciplīna, ne tikai man viennozīmīgi pirmajā vietā ir disciplīna. Bet tā kā, nu, hokeja disciplīna vai vispār disciplīna? Nu, vispār. Tas viss ļoti ātri pārnesās junioru vecumā. Tas viss, ja tu esi kavē, nu, ja tu regulāri kavē un tev, teiksim, nu, tas viss pārnesās. Nu, tā ir pirmais ir disciplīna, noķis, ka hokejs ir komandas spēle, kad viens pats būs ļoti grūti. Tev jāatrod savu vietu komandā un, jā, tev jādara tas darbs, ko tu reāli, nu, māki darīt un dari un dot savu labumu, teiksim, lai tu neesi vienkārši, nu, tā ir lieta, par ko mēs ļoti daudz runājam, ka tu neesi vienkārši uzspēlēt hokeju, ka tu ej un esi pienesums, ka tu, nu, parādi sevi no labākās puses, disciplīnu
un tas, ka tu esi komandas sastāvdaļa, un komandas sastāvdaļa nenozīmē, ka tu esi uzvalcis krāklu komandas. Tas nozīmē, ka tu esi komandā iekšā, tad dod savu pienesumu. Pat ja tā ir mazākā detaļa, tu esi mazāk, ka tur, labi, tā nav maz detaļa, bet ja tu esi labākais metienu bloķētājs, tas arī labi. Tā pārslēgšana, nu, varbūt tagad varam arī pāriet pamazām vispār uz to jauniešu hokeju, kāds ir Latvijā. No, arī no jūsu abu pieredzes, kā bija tā pārslēgšanās tieši no HK Rīga uz profesionālo hokeju, jo visu laiku tiek diskutēts, ka nu, vajag to farmklubu, nezinu, VHL, Balkrievijas čempionāts, kaut kur tomēr vajag to, jo tas lēciens no HK Rīga uz Dinamo ir diezgan, diezgan tā aize, ļoti plata ir. Kā jums bija vispār tajā profesionālajā hokejā ielikt iekšā uzreiz no HK Rīga? Man liekas, mēs neielicam, mēs ielicam otrādā kaut kā. Bija... Nē, es ielicu no HK Rīgas. Nē, bet bija Rīga 2000 sākumā. Jā, un tad bija HK Rīga. Dinamo juniors. Nu jā, un bet sam HK Rīga. Tā kā sanāk, Rīga 2000 nosacīt jau bija pieaugušo hokejā. Jūs jau tā kā bijāt profesionāli, ja? Nu jā, nē, nu, man tas stāsts visvār bija tāds jocīgs, jo es iepriekšējā sezonā par Rīgas 2000 spēlēju. Nezinu, sanāk jauniešu bērnu hokeja līgā Kanādā, kur tas līmenis bija salīdzinoši zemes, un tad es biju ļoti pārsteigts, ka es tā kā uzreiz ielicu tajā nākamajā. Un, nu jā, tur ir pavisam cita tā virtu, un līdz ar to es teiktu, jā, pietrūk varbūt tās kaut kādas bišķiņu starpsolīši, bet pēc tam jau kaut kā tu par to nedomāji, es nezinu, pēc tam jau tu bišķiņu apbružājies tie HK Rīga, varbūt tas arī bija palīdzēja, ja tur tas līmenis bija, nu tāds, ka tu var spēlēt, ja tur nebija varbūt, nu, Dinamo es teikšu tā, ka bija man personīgi bija daudz caurumi aizsardzībā, ja, teiksim, tā, man liekas, arī treneriem sāpīgākā tēma par jaunajiem, man tā liekas, ja, ka, okay, uzbrukumā vēl kaut ko, ja, bet aizsardzībā krīt cauri, jo, ja tu neiemet, tas ir viens, bet, ja tev uz dēļ iemet, ja, tas ir kaut kas pavisam cits, un tāda daži momenti bija, ka manas dēļ iemet kaut ko, un tas nejūtos pats pārāk labi, un treneris arī pārāk priecīgs, tā kā, nu, jā, kaut kā tā par mani. Nu, tāda nebija starposms. Nu, tā, izvēlkot. Nosacīt, kaut kas bišķiņ bija, bet varbūt nepietiekami, jā. Kā tev, Raimond? Nu, es gāju tieši to pašu ceļu, ko Ronalds. Bet es, nu, laikam tā vēlme bija lielāka par vispārējo domu, nu, katrā ziņā es ļoti gribēju, un jā, man tika dot iespēju, un es to pārēju tā nejūtu. Nu, es sajūtu lielāku stresu, bet ne sevī stresu. Sevī stresu es nejūtu, es gribēju spēlēt, nu, bet es jūtu stresu, ka man liek laukumā, ar ko es saskaros, nu, otro reizi dzīvē īstenībā, pirmo reizi saskaros Rīgā 2000, bet otro reizi dzīvē es to saskaros, man bija tāda neierasta sajūta, jo pēdējā laikā, nu, kad uztraucos, ka es eju laukumā, ka es tur pret Morozovu izgāju iemetienā, es atceros, tur bija, nu, tā kā, nu, es dzirdēju, maiņ, lai mēs nākam, nu, tā kā, man tas bija pirmo reizi, bet es, nu, tam nepievēršu uzmanības, domāju. Foršas dabu un iemetienu tur, es vēl uzvarēju, es zinu, kā tu uzvari to iemetienu, tev tās mazās, man tās mazās detaļas deva pārliecību, kad jā, nu, kad tas viss ir okay. Un es neizjūtu baigo tādu pārēju, tur, nezinu, tas laikam bija saistīts ar to kolektīvu, kas tur bija, tur tomēr bija tāda, nu, spēlēta Jānis Sprukts, nu, un jā, Miķels, tur Sāns, nu, nu, tas kolektīvs bija tiešām, viņš ļoti palīdzēja iejusties arī. Es domāju, ka lielā mērā tas bija to saistīts. Bet tagad runājot, jā, nu prasās, tā kā prasās, dažkārt prasās tas apbružājiens, teiksim, tā kļūdes, ja, teiksim, mēs runājam par MHL, tā kļūdes cena, nu, tā meistarība nav tā, ka tev tur viena no trīs soda pa kļūdu, nu, tā. Nē, kā HL, tas ir viens no viens. Nu tā, nu, tu iedod to 2 metrus ar rip spēlētājiem savā zonā, tas ir gols. Nu tā palīdz. Mums labāk patika, ka tur uz KHL, tur kaut ko, nezinu, tu izdomā, ka tu tagad palīdzēsi kādam malējas uzbrucēs tev jaunu maistrakstu. Izdomājies, nu tu viņš palīdzēši vienkārši tam maistrakam, tu jau skaties, viņš jau mērķi, viņš jau redzi, jau treners jau kaut ko tur bļaujas. Lai tāpēc jau ceļu rokas gaisā, jā. Tas tāds juniori, es aiziešu palīdzēt, nu, tā kā, tu izdomā, es aiziešu palīdzēt, nu, es, nu, tā kā, tas ir, nu, tas ir tas, tā ir tā pārēja, kas nepieciešama, ka tev ir, nu, tev ir tas savs uzdevums,
Un tikko tu izdomā, ka tu tūlīt tās palīdzēsi. Tur pieteikti, jā, tur burtiski, ka diviem metriem ne tajā virzienā, metrs divi, tu jau nepaspēji vairāk. Tu nebūs tavam aizsargam atnāk rīpa, un tur, nu, tu izdomā palīdzēt tam savam aizsargam, tu tagad aizskrien viņam palīdzēt, viņš vispār negaida, ka tu viņam palīdzēsi, viņš bija reitinājās ar kaut ko citu uzdot tavam aizsargam, saprot, viss sāk glābt, zini, tur viss sāk brukt, nu tā. Jā, jo tiek, man patīk tas atkal pretipiemērs, nu, tieksim, ja tu esi jaunais, tu tā Nu, tad tas viss ir slikti, un tu sap, tāpēc, ka tu nevari ieiet atpakaļ un tagad iemest divus, jā, bet viņas ir Marsels Hosē, jā. Un, lai es tā, ka es viņu spēlēju, tad man arī bija tāds, nu, kaut kas tāds, ko es nekad dzīvē neesmu piedzīvojis pirms tam un pēc tam, starp citu. Tu, nu kā, tev visi zina, visi komandas zina, kas tur, kā jāieslidojas, kur jābūt, tad, kad pretinieks ieslidojas. Tu, nu, es esmu kreisais malnējis, es nebija izjošs, es ņemu savu kreiso malu. Vai atklājos arī tur kaut kur, un es tagad kaut kur, nu, tur bija vairākas tādas epizodes. Viena epizode bija tāda iemetiena savā zonā, man, es, nu, kā tu jau galvā apmēram tev ir tā, nu, jau bilde, kā jāizstās visam izkārtojumam. Tu izēji un es skatos, un kaut kas nav. Iemetiens ir, nu, tā kā pretējā pusē, nu, es esmu kreisēs, labajā pusē ir iemetiens savā zonā. Kaut kur pa maz cilvēkus, un mēs esam mazāk, nu, mazāk nekā vajag. Es kaut skatos, paspēc, Hosa vienkārši stāv kaut kur aiz muguši pie borta tālā. Okay, labi. Tad tur kaut kāda ieslidošanas, kaut kur slidoja manā vietā, es atklāju, kaut kas tu vienkārši redzi, ka tu nesaproti kas, bet kaut kas nav. Pēc es vienkārši tu blakām saskrienies, gan drīzvēja hosus, tur kaut kur viņam tur vispār, bet, nu, problēma tā, ka treners viņam neko neteiks, un tad tev ir jāizdomā, ko tajā brīdī darīt, tās man tādas amizonas epizodes. Bet, nu, jā, bet tad viņš aiziet un iemet, un visu kārtībā es tā nevaru, tāpēc man ir tas aizsargs jāņem un jāslop tām savām līnijām. Nu, Hosam bija laikam tas, ka viņš aizsardzībā spēlēja kā juniors, bet nu varēja arī atkal iemest jebkurā brīdī. Jā, varbūt tā bija daļa no viņa taktikas, es nezinu. Es neesmu nekad tādā līmenī. Kārtam ir savu uzdomu. Nec tādā līmenī golus, tā kā, jā. Par sporta skolām vispār Latvijā. Un studijām. Un studijām, starp citu, ne augstskolas, bet jā, ir kopumā 20. Izmā, Latvijas hokeja federācija, tas viņiem laikam cepums par to, kad ir ja tiešām tu kaut kur, nezinu, kaut kādā reģionā dzīvo, tu atver mājaslapu un tur viss ir parādīts, kur tu vari, kam zvanīt, kam sūtīt e-pastu, visas iespējamās hokeja skolas, arī hokeja studijas. Kopumā 25 Latvijā. Man šeit pa daudz nav gadījumā, nu, kad diezgan tāds sadrumstalotība, jo cik es arī zinu, komunikācija ar kaut kādiem klubiem, nu, viņi viens uz otru metādu un nepārāk labu aci, un man liekas, ka, nu, ja būtu tā vienotāk, tad tā būtu atkal produktīvāk, bet, nu, tas jau atkal biznesa laikam. Tur interesanti pasties, kur viņas atrodas, droši vien Rīgā atrodas. Rīgā ir daudz, bet arī, jā, bet arī reģionos, nu, labi, reģionos, protams, vienā, piemēram, Ventspilī, man liekas, ka tur ir divas tās, viņas sadalījušies arī frontēs ir, nu, kā tev šeit nav, mazliet pa daudz, tā 25. Sports skolas? Nu, jā, sports skolas, tās hokeja, nu, virs. Noteikti masveidība ir laba lieta hokejā. Un man grūti teikt par tur katru tur politisko piegaršu. Es zinu, ka jo vairāk hokejistu, jo lielāk tev ir atlas. Un tā vienmēr ir laba lieta. Ja tev ir iespēja izvēlēties no vairāk, nu, no daudz vairāk hokejistiem, un hokejs ir populārāks iespējas spēlēt hokeju, ir vairāk, tas priekš hokeju ir labi. Nu, mēs runājam par sporta veidu, jo tā masveidība, nu, tā kā, Ļoti svarīgi ir ieinteresēt, nu, tos bērnus un tos pat jauniešus un, nu, tajā sporta veidā kā tādā, jo nu, beigās jau viss saiet, tas viss tā lēnā garā saiet uz to Latvijas izlases. Nu tā, un tikko, jo tev ir vairāk, nu, tur augšā, jo tas ir plašāks tas. Mēs tā ar Lotāru esam bišķiņu diskutējuši par to, kas varētu būt tāds atskaites punkts, cik tad, kā tad Latvijas hokejam iet? Kā tev liekas, kas ir atskaites punkts? Nu, izlases, tu tikko minēji izlases, kā to punktu, nu, es, bet vai tas ir tas galvenais, uz ko mums jāstās, kā izlasē iet, vai ir kaut kāda cita kritērija, pēc kā tu teikt, ka var... Cik tur braukt uz ārzemēm vai kaut kādās līgās vai... Vai NHL vai kā MHL iet varbūt, jā, vai teiksim, kā, es nezinu, U18, U20, vai kas ir tie, kā mēs varētu novērtēt, vai ne, kā Latvijā hokejam iet, vai cik daudz jaunieši, nevis jaunieši vai bērni, vai vispār reģistrēti hokejisti. Kas tev būtu tāds? Es domāju, ka tas kritērijs. Nebūs noteikti viens kritērijs. Kas tev liekas tie svarīgākie? Viens no tiem būs masveidība.
cik daudz vienkārši reģistrēt. Bet tas ir interesanti, es neesmu skatījies to statistiku, kā viņi mainās laika gaitā. Visu laiku var apstīties to punktu, kāds ir šobrīd, ne? Cik ir reģistrēt, bet kā, interesanti būtu redzēt, kā viņi ir laika gaitā mainījies. Katram subjektīvais, nu, teiksim, kas ir tas kritērijs, kas ir tavs kritērijs? Nu, tā to arī var novērtēt. Nu. Problēma sākās, ka mēs katrs vērtējam savus kritērijus, tad viens domā, ka hokejs ir labs, viens domā, ka slikts, viens domā un tā tālāk. Nu, man liekas, bet interesanti, kas kuram ir tie kritēriji. Ar to, teiksim, ja tu tā globāli paskaties, tu nevari pateikt, ka hokejs Latvijā ir slikts. Es nesaku. Un nesaku arī klaps, ja. Es neko nesaku šodien. Man nav. Nu, teiksim, tādu sliktu tu izslēdzi uzreiz. Pareiz. Nē, nē, es neizslēdzu, ne labs, ne slikts. Man liekas, svarīgāk ir varbūt ne vai viņš ir labs vai slikts, un, protams, bet ar ko salīdzinu, bet kā viņš mainās, teiksim, kāda ir dinamika, vai ne, mēs slīdam lejā, slīdam augšā. Es nezinu, man nav atbildes, vai ir uz augšu, vai uz leju, vai tāpat. Tur droši vien tad vajadzētu domāt, jā, kas ir tie kritēriji, pēc kuriem mēs vispār mēram to, jā, un tad skatīties kaut kādu laiku gaitā. Man ir grūti iztēlēt. Piemēram, ja mēs domājam par NHL, vai par NHL, tad NHL ir tās, ka diezgan labi šobrīd, vai ne, ir spēlētāji. Ja mēs domājam par Latvijas izlases, tad man liekas ļoti grūti novērtēt, jo tas gan olimpiāde, gan čempis, tur tā kvalitāte mainās kaut kā. Ja mēs skatāmies NHL, līdz ar to varbūt, nu, tas ir. Ja mēs skatāmies NHL, tad man liekas, ka mēs tur bijām ar tevi, tad mums gāja bišķiņ labāk nekā tagad. Jā, bet arī jāņem vērā visas tās detaļas. Ir jāņem vērā, divi visi, jā, nu, jā. Tad kā viņus visi ņemt vērā, tas ir tas sarežģītais jautājums. Bet kopumā kāda tā hokeja sistēma Latvijā ir, nu, to atgriežamies pie tā paša Hartlijas, arī kaut kādiem semināriem tur bija aizgājis, tur minēja, nu, kad veidos tagad uz Kanādas sistēmas to prototipu, laikam Latvijas hokeja kaut kādas ir, tie flyeri, kur izdalīti ir treneriem, pēc kā vadīties, bet kopumā, nu, kāda ir tā sistēma, cik viņa produktīva ir, un tev kā HK Rīga trenerim, tu jau redzi, kādi nāk tie produkti no reģioniem un arī no Rīgas? Nu, tas ir, atkal, ir ļoti daudz detaļu, un tas no gada uz gadu atšķirās, noteikti atšķirās no gada uz gadu. Es tev laikam nemācēšu atbildēt Kanādu vai Ameriku vai Somiju, bet ir skaidrs, ka vairāk uzmanības pievērs slidošanai, novis tehnikā un pamat, no tādām pamatlietām. Tas ir, jaunī bērnībā vai? Nu, bērni jaunatnes. Bērni jaunatnes. Bet te pašā laika, nu, es pat nezinu, vai vairāk. Es pateikšu, nu, laikam korektāk jāsaka, tāpēc, ka arī mēs ļoti daudz slidošanai veltījām uzmanību. Nu, es, tu domāli, ka mēs bijām bērni? Jā. Man, nu, cik es pats esmu trenējis un cik es redzēju, es neesmu redzējis, nevaru, tas pat kaut ko redzējis, kā tu trenēji, bet, nu, teiksim, citi treneri, kas, nu, tāda nosacīta jaunā paudze, jā, teiksim, man liekas, tie vingrinājumi, kurš ir pavisam citādāk, agrāk bija tāda klasika, vai ne, tur kaut ko stumt, vilkt, slidot apkārt riepām, tas tā ir slidošana, vai ne, tas ir kaut kas, šobrīd, man liekas, vairāk ir tāds uzsvars uz visādiem, tā kā tur saucamais edge works un kaut kas tam līdzīgs, vai ne, un tādas lietas. Man liekas, ka mainījusies tie trendi. Tev jāskatās uz vingrinājumu efektu. Nē, es jau nesaku viņu labāk vai sliktāk, es saku atšķirās. Nē, es nesaku labāk vai sliktāk, es vienkārši saku, tu vari iedot trīs dažādi, teiksim, lai izstrādātu priekšējo muskulu kāju, tu vari iedot tu sešas, piemēram, vingrinājumus. Nu, bet es atkal, es negribu, varbūt slikts piemērs, es nepārzinu visus vingrinājumus, varbūt tur ir vairāk, varbūt tur ir maz, bet piemēram. Līdz ar to ir tas pats, tu viņu vari nosaukt par edge work, tu vari viņu nosaukt par, nezinu, par šķautnēm, tu vari viņu nosaukt vienkārši par slidošanas treniņu. Pareizi, jā. Nē, es ko lieku uzsvaru, es domāju. Jā, ne, teiksim. Bet efekts. Nu, varbūt to kad, tev kādreiz neteica neviens, kurš šķautnēm strādā uz edge work. Nu, es tev vienkārši saku. Un līdz ar to tā doma pavisam vienkārši. Tas vingrinājums, tā vingrinājuma doma, vai tā ir šķautnēm. Tāpatās mēs strādājam šķautnēm, tāpatās mēs strādājam uz iekšējiem, uz ārējiem šķautnēm, mēs strādājam. Tu droši vien, ka var iedot 100 vingrinājumus uz šķautnēm. Ļoti daudz viņi ir. Vienkārši, nu, atkārtojumu skaits, iespējas, cik daudz reizes tu vari atkārtot. Jo vairāk tu atkārto, jo labāk tu viņu dari, jo labāk tu apgūsti to vingrinājumu. Tā ir. Jā, nē, es pilnīgi piekrītu. Nu, līdz ar to tas ir atkarīgs atkal no ļoti daudziem faktoriem. Var saukt ļoti daudz vingrinājumus dažādos vārdos. Es vienkārši skatos uz to tā, ka ļoti daudz kas atgriežas. No tā. Un principu, kas tās lietas, kas atgriežuši? No tas pat, nu, metien tehnikas. Tagad bija kādreiz viena tehnika, tad kaut kādu brīdi bija pavisam cik, tagad ir hibrīds, nu, teiksim.
tāpatās, nu, tāpatās jā, slidošana ar visiem tiem, nu, ar dažādām, nu, pieejām. Man ir veco laiku grāmata, man uzdāvināja Mogo skolā, kas strādāja viens no Mogo, viens no Mogo, kas viņš skaidā, administrators. uzdāvināja tādu Hakiene Kataņi. Nu, tāda parasta grāmata. Vat šitā, tā, nu, žurnālīgā LSPA, kas ir nomācies un noteikti zinās, nu, slidošana. Nu, tur ir ļoti daudz vingrinājumu ar tieši tādām pašām ilustrācijām, ko es, teiksim, esmu redzējis tagad, nu, treniņos. Nu, nezinu, es USA hokeju, kad es strādāju bārniem, es ļoti daudz studēju tur Hockey Canada, tajā pašā laikā bukleti visi šie, es varu savilkt, teiksim, paralēlis. Nu, kad ir šis tas, kas, nu, teiksim, es saku, nosaukt var kā grib un tā, bet tas efekts, nu, teiksim, un iespējas, cik tu reizi vari atkārtot šo uzdevumu, cik tu reizi vari atkārtot detaļu. Tagad pienācis klāt noteikti ir anglings un noja pozīcijas, kam ir lielāk uzmanība, jā, vairāk varbūt detaļām sistemātikas spēlē, kā tev noja nolikt, kā tev slidu pagriezt, kā tev, nu, lai efektīvāk tu nosaki, kā tev sēsties zem ripas pareizāk, teiksim, ko tu atstāji vārtsargam, atkal tāds niāds. Un tāds viena tēma, kas salīdzinoši aktuāla globāla sportā, tā kā tas saucamais profesionalizācija, kā arvien agrāk sāk trenēties un arvien, nu, nopietnāk jau agrā vecumā, tur dažādi, tur es tagad dzirdēju piemērs, 5-gadīgi bērni, tur jau braukā pa nometnēm, hokeja, es sāku 7 gados, cik gados tu sāki? Nu, kaut kas 6. Nu, teiksim, 5 gadu bērns jau ir tur staigā uz treniņiem regulāri, braukā pa nometnēm, privātie treneri un tā tālāk. Un, nu, un tā kā literatūrā, ja mēs lasam, nu, tādu zinātnisko literatūru, tur visādi, nu, tā kā, riski saistīti, vai ne, tur novietojās tādu atbilstošām muskulatūra, kauli un traumas, sports specifiskas traumas ārāk. No vienas puses, un tagad tas, ko rekomendē, ir, ka nevajadzētu to darīt. Jā. Un, bet es nezinu, es domāju, kā tev liekas, Latvija maziņa valsts, maz salīdzinoši uz pasaules fonu, maz sportistu, maz hokejistu. Vai mēs varam atļauties tā kā neprofesionāli, nu, nesākt pārāk agri? Vai tas tieši Latvijas, jo es iedomājos Kanādu, vai ne, 500 tūkstoši, vai cik tur tie tūkstoši reģistrēti hokejistu Latvijā. 4-7 kaut kas tam līdzīgs. Viņi var atļauties tur, teiksim, nepārforsēt to spēlētājs, tie talanti aizies, mēs viņi ieliks to darbu. Vai mēs varam atļauties tā? Vai mums vajadzētu tā kā globāli nu, tajā sporta komunikācijā spiest uz to, lai vecāki nepārspīlē ar to savu jauno atvašu profesionalizāciju? Vai neizdedzinātu arī? Nu, ne, gan psiholoģiski, gan fiziski nepārgruzītu, tā teikt. Latviski pārāk agri tos bērns. Vai tev liekas, ka tu Latviju nevar atļauties? Ja mēs gribam, protams, tur tos labos spēlētājs nākotnē. Es domāju, ka ir jātic zinātnei. Okay. Tas, ko saka zinātne, teiksim, man grūti spriest pēc savas pieredzes, varbūt tāpēc, ka es varu pateikt tā, es spēlēju hokeju, es gāju spēlēt pēc tam. Pēc hokeja es gāju spēlēt futbolu, pēc futbola mēs ar čeļiem pagalmā gājām spēlēt basīt. Bet tā nav, tieši tā nav specializācija, tas ir vispār, tas ir dažādi sporta veidi. Tad mēs Kazaks Razbojņikus spēlējām. Jā, un tad arī sporta veidi. Jā, bet tagad iedomājies bērnu, kurš šeit uz hokeju, pēc tam viņš aiziet uz slidošanas treniņu, pēc tam viņš vakarā aiziet pamētāt rīpas un nezinu, sazinu vēl kaut ko vakarā izdomā padarīt. Tas nav gluži tas pats, ko tu. Tas nav tas pats. Tas ir pilnīgi, nu ne pretēji, bet tas ir specializācija pret vispārīgu, vai ne? Jā, nu, tev jāņem, nu, nu, es arī lasīju rakstus, kad pārforsējot, protams, nu, teiksim, tu pārforsējot vienā konkrētā sporta veidā pārāk agri, tu palielini traumu risku, jo nav vispārējā fiziskā attīstība. Kas vēl jāņem ārā, jo atjaunošanās process ir daļa no fiziskās sagatavotības procesa, fiziskās sagatavošanas procesa. Nu tā. Es domāju, ka visi šie faktori jāņem vērā, tu nevar tā, nu, bet var, protams, nu, es domāju, ka nav viens tāds konkrēts ceļš, noteikti, bet es domāju, ka tev noteikti jāpievērš tam, nu, mums būtu jāpievērš tam uzmanību. Nu, tā. Tad es pareizi saprotu, tā kā, kad, ne, nu, uzmanību būtu jāpievērš tam, lai nepārspīlē ar pārāk lielu uzsvaru agrīnā vecumā uz specializāciju, vai Nu, es varu pateikt tā.
es savu dēlu laistu spēlēt arī futbolu noteikti un basīt pēc treniņa. Tas... Bet varbūt bez, tā, bez tādas spiediena, nu, kad, nu, lai viņš uzspēlē, viņš dabūtu to brīvību. Nu, tā. Jo spēle jau... Restīvi, tu viņu nespiestu iet uz metienu treniņu un slidošanas treniņu un vēl uz taktikas nerādīt viņam bez tam vidu. Ja viņš, viņš grib, jā. Ja viņš gribētu, es viņu pats labprāt pamātāt. Nu, tā kā... Tāpat tās... Nu, es, ne, es, es laikam vadoties pēc savas pieredzes varu pateikt tā. Man ļoti gribējās, un es atradu iespēju pamātāt pa visādām būdiņām vai tur kaut kādu... Nu, kaut kur atradu iespēju. Man liekas ļoti svarīgs tas punkts, ka tev gribējās, vai ne? Tas nu, ir protams, viens, nekā ja tev mūdina visu laiku. Un es, es pateikšu vēl vienu lietu. Man tētis ļoti savā laikā, kad, kad mēs trenējam. Mēs bijām drusku jaunāk, un tad pienāk tā vasara, un tad tev nav ko darīt, un tad tu gribi to hokeju tur trenēties, un visi iet uz treniņiem, un, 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 un tev arī gribās. Tētis man neļāv. Man tā, man tā nepatīk. Man ritī nepatīk. Nu, nē, viņš man neļauj iet uz ledus treniņu. Es sapratu, sapratu, sapratu. Ļoti labi. Man, man ritī nepatīk, es ritī dusmojos. Viņš saka, tu saelgosies, un tu, tu redzēs. Es domāju, es, nu, kā jau bērns, ko domā, nu, zin kā. Bet, nu, tas man bija kaut kāda, man pēc tam bija labākā sezonas. Nu, tā kā, pēc tā, ka tu dabū laiku atvilkt, teiksim, no tā, no tā visu un dabū to futboliņu uzspēlēt un aizbraukt tur uz pludmalu uzspēlēt ar čaļiem, zini, tur pludmalas futbolu aiziet papeldēt, tur, nu, aktīvā, teiksim, tu atpūties, bet aktīvi, bet tas pats bija arī, nu, ka vēlāk tu kļūpi pa profesionāli, tu jau gāji, nu, tu, es nezinu, nu, es gāju uz zāli vairāk un uz vieglu atlētiku, tā, tā, tādām lietām, teiksim, iztaisno to savu ķermeni, jo viņš jau šķīps paliek pēc visiem tiem treniņiem un lai, nu, tī, nu, tas man, nu, palīdz. Man, man bija citas problēmas pēc tam, bet, bet tas ir atkal ļoti garš un diskutabls, mēs varam vēl savākt. Nu, jā, mums jau, mums jau arī laiks tojas beigām, bet tas noslēdzošais jautājums, nu, pēc kā mēs arī noteikti labi varam vērtēt to Latvijas hokeju, ir NHL drafts, tu arī pateikt, cik, vai, vai mēs varam cerēt uz latviešu hokejistiem, kuri varētu tik draftēt NHL? To, protams, grūti pateikt, bet vienkārši pēc tās kvalitātes, ko sniedz tie hokejisti, personalitāte, nu, personīgā attieksme. Nosauc viņus. Es uzvārds nesaukšu, bet nekad, nu, es cenšos nekad nesaukt uzvārds, bet nu, no, no informācijas, kas man ir, nu, jā, mēs noteikti varam to sagaidīt. A kāpēc mēs tos uzvārds nerunājam? Varbūt viņi to nezina. Nu, nē, nu, atslāps, ja? Jā, visu, visu zinu un visu, visu, bet vienkārši... Visi, visu noteikti nezinu, mēs Lotāru nezinu, tā kā... Labi. Nu, es domāju, ka tāli nav jārok, ja paskatīsieties, tad jau viņa jau sapratīsiet. Bet ir, ir, ir tiešām, tiešām, tiešām ļoti labi jaunā. Tad šī gada draftā mēs varam sagaidīt divus? Šogad kas draftājās? 2000? Kuri gada? Ceturtais agrēs. Ceturtais šogad, jā? Trešais vēlēs. Līdz septembrim, jā? Tad cik mēs, nu, aptuveni, pēc tavām aplēsēm, cik varētu būt, cik mēs tagad rakstīsim no, rakstu augšā? Es pēc pateikšu, man bija jautājums pirms olimpiādes, kurā es riktīgi nošāvu garām. Nu, tā kā, līdz ar to es neprognozēšu, tāpēc, ka mana prognozēm kaut kā pēdējā laikā. Nu, tā. Tas ir normāli. Bet es ir, tāds apmēram... teici, ir tāds teiciens, ir ļoti grūti kaut ko paredzēt tīpaši nākotni. Ļoti, ļoti labs teiciens. Precīzi laikā. Jā. Precīzi laikā, lai... Cilvēkiem ir tikai baigi labā sajūta, ka viņi māk kaut ko paredzēt, bet visdrīz, visbiežāk ne. Nē, nu, zin kā, tu šauji kaut kur no tumsā un... Nē, skaidrs, jā, skaidrs. Kādreiz jau trāpi. Bet, ja es drīkstu Raimundu palīdzēt, jā. Droši, droši. Raimunds tagad tielējās kaut ko nesaka uzvārdus, bet... nē, nu, ok, Niks Feņenko, vai ne, pirmais draft numurs CHL draftā. 2004. Gads, viņš, man liekas, ir agresis, ja es nemaldos, viņš varētu. Viņam ir tīri labi iet, kā aizsargam šogad, vai ne, tajā QMHL, tā kā. Bet tas varētu būt viens no spēlētājiem, kur tu varbūt... Mēs nevaram prognozēt nākotni. Nē, varam prognozēt. Ir grūti vienkārši viņu precīzi. Nu jā, ir grūti tā precīzi viņu tā.
Nu, tā... Es neteikšu. Pie tā arī paliksim. Man ir kaut kādi, kaut ko zinu, bet es tā viešu pa sevi. Mm-hmm. Ok. Raimond, teiksim, tev lielu paldies, ka atradi laiku, atnāci tagad tieši pirms spēles, starp citu, šodien spēles diena, kas arī zīmīgi. Parunājam par hokeju, es domāju, ka bija produktīvi un cerams, ka citreiz arī atnāks. Varbūt, kad būs tas drafts noticis, tad varēsim izanalizēt, vai tie ir tie hokejisti, kurus tu biji domājis. Tad jau vairs nebūs interesanti, viņš raksts, jā, es tie biju. Tagad mēs nevarēsim teikt, bet tā, tu teici, šitas un... Es uzrakstīšu, es tagad iekāpšu mašīnā, uzrakstīšu lapiņas un ieliekšu kaut kādā kabatā. Un tad, nosūt, ja jūs kādreiz uzaicināt, es sūtīšu un pazudīšu, varbūt sezinu. Bet es iekāpšu mašīnā, uzrakstīšu lapiņu un ieliekšu. Es uzrakstīšu ar zilu pildspalu drukātā. Okay. Un pierakšu šīs dienas datumu. Jā, šīs dienas datums parādās. Pilnīgi neviltojums dokumentu. Paldies, vīri, un te jau tiekamies atkal nākamreiz. Sadarbībā ar 1-1 LV par atbildīgu spēli.